Politika tomēr ir ļoti, ļoti sarežģīta lieta. Ir grūti saglabāt tādu skaidru galvu, kad esat politikā. Kā jums liekas, kāda jūsu prognoze? Valsts kontrole ir viena lieta, bet tagad jūs reāli būsiet tagad politikā, jūs varat netikt stipras viesu roku. Jā, jā. Restīvi, un tagad vai izdosies tādu gaišu skatu saglabāt visu laiku? Pagaidiet vienu mirklīti. Aha. Nu, tieši prom, tur, kas, prom, prom, kas, prom, prom, prom. Atrunājiet, kas notiek? Lai nosēžās viņa te, jā, putniņi man. Kas nosēžās? Viņam pusdienas laiks ir cipa. Viņam jāpēd pusdieniņš. Tu? Visi prom. Rekomaidzīti ir. Cipa. Vai tā ir jūs simboliska atbilde par šo jautājumu, ka politika ir grūta? Nē. Grūta ir tādu vieglu skatu uz dzīvi saglabāt? Vai, vai es nespratu šī brīdī? Nē. Vienkārši viņi man apkārt ir un kas man ir reizēm ir mani putniņi. Un reizēm viņiem ir jāpēd. Tas laikam ir pārāk personisks jautājums, varbūt neiešu tajā tēmā, laikam dziļāk iekšā, ja par tiem putniem, tas ir varbūt tas kaut kas dziļi iekšā jūsu kaut kādā tematikā. Viņi te apkārt ir, viņi nav iekšā, viņi ir apkārt. Piekdienās 15:00 raidījums Valstī viss ir kārtībā. TV3. Viena no galvenajām lietām, kas ir bijusi pēdējā laikā. Sudrabs, kundz, jūs neizvadīja pirms tam no studijas jau tā kā. Daži palika putniņi, ja? Laiku tur vēl paliek, jā. Palīdziet, lūdzu, iziet ārā cilvēkam no studijas, lai taču cilvēkam politikā jāatrod sev vietu, citādi, lai neaizkavējās, jā.